Kura Eiropas valsts pirmā atzina Latvijas valsts neatkarības atjaunošanu 1991. gada augustā? Nu šķiet šāds jautājums vēl nebija izskanējis. Es varu piedāvāt. Piedāvāt? Lūdzu, tātad. Klausieties cītīgi, uzmanīgi. Dānija, Norvēģija, Īslanda vai Īrija? Laika nav daudz. Īslanda. Pareizā atbilde. Tā, lūdzu, kāda jūs vēlaties tēma? Atkal literatūra. Laikam grāmatas daudz lasa. Tātad, literatūra. Tātad, sekojošais jautājums. Kurš autors teica slaveno frāzi, bet es domāju, un jo es vairāk domāju, jo man paliek skumjāk? Paldies komandām par atbildēm, bet tagad es gribētu apspriesties ar saviem advokātiem. Lūdzu. Skaidrs, paldies jums. Bet advokāta viedoklis mani īsti nepārliecināja. Tāpēc mēs esam pieaicināti šodien Eiropas Savienības augsto komisāru skolietās Elīni. Jo pēc manā domām Rīgas doma kuras skolā kaut kas nav kārtībā. Tātad visas Eiropas Savienības valstis atbalsta Nīderlandes pozīciju, kas ir saulēts ceļš uz ideālu skolu. Vārds augstāni jai komisārē Elīnē. Es vēlos jums pastāstīt par to, kas notiek, ja skolēns Holanda nokavē skolu vai stundas sākumu. Holanda, ja skolēnam ir 12, 13, 14 gadu, skolētājs ir ļoti stingas. Ja skolēni ievoda skolā vēlāk par 5 minūtēm, nekā sākas stundas, skolotājs audzēknī sūta pie skolas dežavanta, lai paskaidrotu par kavējumu. Ja paskaidrojums vēl nav uzrakstīts, dežavanti izniec papīra lapu paskaidrojuma uzrakstīšanai, dežavants to palīdz aizpildīt. Tad audzēknīs dodas ar paskaidrojumu pie skolotājs.
Parasti par sudu nākamajā dienā skolā jāievodas 40 minūtes ātrāk. Pēc dienas man ir pienākums ierasties skolā 40 minūtes ātrāk un draudzīgi sasveicināties ar dežuratu. Tad man ir 40 minūtes brīvā laikā. Ja skola tiek kavēta bieži, var tik uzlikti skola tīrīšanas darbi vairāku stundu galvā. Klusumu lūdzties zālē. Tātad, zemnāto vīrotas. Sākot ar 8. februāri. Ierodoties skolā 5 minūtes pēc man, audzēknes raksta par to paskaidroju un iesniedz skolas dežurantē. Nākamajā dienā kavētājs ierodas 40 minūtes agrāk un draudzīgi sasveicas ar dežurā. Ja kavēšana atkārtojas, audzēknis saņem norīkot nostrādāt divas stundas skolas tīrīšanas darbos. Lēmums ir nepārsūdzams. Bet kādos vērināto bezniektā dokumentu ir parādījušies jauni fakti mūsu grupu apsūdzībās. Tāpēc svēlētos advokātiem palūgt uzdot vēl pāris jautājumus. Šoreiz mēs varētu sākt. Tēmas būs matemātika vai fizika? Ko jūs izvēlaties? Es ņēmu matemātiku. Klausumu! Tātad, sekojušais jautājums. Māja dzīvo mājā ar 25. numuru, Zane ar 26. bet Līva ar 27. Kuras meitenes dzīvo blakus mājā? Tātad lūdzu atbildi. Es atbildu žurijiem tev. Pilnīgi, nu lūdzu. 25 un 27. Tie tie numuri. Atbildi ir pareizi. Un jūs kā tēmiņu izvēlētos? Arī matemātikā. Es gribētu fiziku laikā. Paldies par pacietību. Tātad jautājums. Sakojoši. Klausieties uzmanīgi. Vienā kastē. Trīs āboli. Otrā par diviem vairāk. Kopā visās trijās kastēs. Ir 26 āboli. Cik āboli ir trešajā kastē? Uzmanību.
Es varu, ja? Nu, lūdzu, atbild. 18. Mūsu skolā ir vienreizēja matemātika. Atbildi pareizi. Lūdzu, tagad gan jums ir jāņem fizika. Tas ir bez variantiem. Es jums nolasīšu. Tagad gan ir jāklausās ļoti uzmanīgi. Šūpoles izdara 30 svārstības 2 minūtēs. Kāds ir šūpoļu svārstību periods un frekvence? Es arī varu pasaukt atdošu variants. Ziniet, mums laiks jau ir 3, 2, 1. Fiziku visiem jāzina. Pat tev, Kārli. Nu, kāds ir periods sākumā? Cik sekundes? 4 sekundes. Jā, un frekvence ir? Pareizi. Tagad jūs. Tātad, ja šūpojas ar 30, ja šūpos izdara 30 svārstības 2 minūtēs, tad šūpošanās periods būs 4 sekundes un frekvence būs 0,25 Hz. Jā. Tas ir katram jāzina. Lūdzu, tātad jūsu fizikas jautājums ir sekojoši. Bišku garāku pusi. Tātad. Autoskaņas signāla frekvence ir 500 Hz. Piektā klasē skrien pretim stāvošam auto, kurš raida skaņas signālu. G ir vienāds ar 9,6 metriem sekundē kvadrātā. Cilvēks skaņu dzird diapazonā no 20 līdz 20 tūkstošiem Hz. Viss ātrākais skrējais skaņu dzird. Un tagad vajadzētu jums atbūt žariens. Tātad tāpat, augstāk, zemāk vai cilvēks nedzird. Autoskaņas signāla frekvence ir 500 Hz. Piektā klasa skrien pretim stāvošam auto, kurš raida skaņas signālu gāju vienāds ar 9,6 metriem sekundē kvadrātā. Cilvēks skaņu dzird diapazonā no 20 līdz 20 tūkstošiem Hz. Visātrākais skrējais skaņu dzird tāpat, augstāk, zemāk vai cilvēks vispār nedzird. Domājiet loģiski, nesat skrējuši pretī autobusu. Klusumu lūdzu. Trīs, divi, viens, visas laiks ir cauri.
iesnēšanās. Tātad jūsu atbilde ir... Nu, Vilkjām, tu tāds zinoši. Tāpat augstāk zemāk vai cilvēks vispār nedzirdu. Skolātājs divgārds, ar tev lapojas, viņš tev var ielikt desmit. Pārējās. Lielas paldies advokātiem. Tagad es vēlētos palūkt savu brokeri, pastāstīt par rezultātiem. Atklājies fakts, ka rezultāts nav zināms. Labi, tātad nākšais rezultātu uzzināt ar jūsu skatītāju palīdzību. Balsu. Tātad, par klusumu lūdzu. Līgas komandu tiek sirdi lūdzu paceliet vienu roku. Labi, paldies. Teiksi par abi komandu, lūdzu paceliet rokas. Es jūtos ļoti apjūts, ja? Ziniet, ko? Ja jūs varat būt brīvi, spēle nešķiet, viss uzvarēja, uzvedēja būt. Paldies par skatītāju par pacietību. Paldies par aplausiem, par klusumu, par stāvēšanu un par visu to, ko jūs mūsu labā darījāt šodien, šeit, tagad. Paldies arī komandām. Un tagad lūkšu visas komandas uz kobīlu. Un balvā jums savām komandām ir torte. Kura būs pēc brīža? Viņa cepās. Tagad lūdzu visi pārējo un toties stundām. Jācāp darbīšu. Nezinu, es nokavēju 5 minūtes sapratāt, jā? Es iedodu un paspārīt. Iedodu es tev iedodu man tā Dalībnieku un organizatoru lūdzu paliek. Ei, tu nosti! Krēl!
Mazliet drusku kopā pa vidu tur tā. Tā sāniņa, tā smuki tā sāniņa. Tu, tev vajadzētu zot no zaļajā krāvā. Ļoti skaisti. Uzmanīgu. Gatavīgu. Un tagad vēl skaistāk. Ko smaicu? Ko smaicu? 3, 4 un... 3, 4. Vēl, nu tā tā. Cits skats, 3, 4 acis vaļā. Paldies. Ļoti skaisti.